Ágás. Akkor így húzz majd kamerinye. Tudelú, motherfucker! Szóval, de miért sztártam? Fél, hát az épp azt hisz ízretinásan, ízretinásan tudom már. Szerintem már is raktatom rá, hogy szóval. Látom? Jó, menj, pietiek! Szigyára! Trist, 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 trist! Hát, hogy a vörnő már gázi, gázi! Már gázi, Samir! Ну, блядь, это есть, с пивем все-таки. Эй, дыр. Эй, дыр. Лейк такая, 7 евро, вот в этом. Андрей из пьеса, армия из армия, блядь. Это умай, сай, синяк. Блядь, лапи, лапи. Крыш, вон, крыш, лапи. Палайте. О, рэк, я еще рокал, гарам. Upra? Evo, što ti glavno bremz? Mama? Evo, visi, evo, Jacku nam nis pađe, sad u bremze predstavlja. Evo, kad slajk uznijem, a, kamera, evo. Harč, zem 5 minuta im je kljao jezda. Ne, vidim. Lukav, zem 2 Yes, sir. Zem 12, ne, M5, taj se zem 12, ne bravo, blядь. Zem 12, ne, to se piš, djec. Rekord slajka mi je 17 minuta, stop, stop. A kud, to bi bravo, sa formom? Gledam koliko je odigao. Dobar, ne razim, no. Kada se liku? Kuri dođe, cegu. Rati kout. Arč, aj zim kuda je remka. Trešar, ja nenoķers, tu būsi vecis. Nā, nā, tā, tur tā, kur smačiet. Nē. Varēja gan jau nekāds. Nav kā kolinā makrējā, nesaka balsts. Kā nē? Balstis? Kur nē, čins paliks ir viltīgi, es lieku. Ko tāda jūša? Kas tu nu galvas neesi izpētījis jau trasi, ne? Es tam ar kārti iedos! Kvadrātmetrīgo te pēķīt! Evo, tu drīz būs! Evo, pēc GPS kāds ierabīt telefonā. Ierabīt to. Mēs uzņemam laika rosas. Kurē šim tas ir viltīgs līkums? Spiedz! Tā, kas mums aizmu. Kurē brauc? Ejam, kad atzina. Jo, izsaugumzīm, izsaugumzīm. 5 kilometri pagājuši jau. Jā? Jā, tur ir zīmes, mal. Labi. Cik ir kopā? 20 kājums. Lotus mums sažnirsa. Lotus jau? Vien garām. Tas rastais iesvērēs kāpēc. Pašo nahuj, mani tu neaptīsi. Kauns riepinieki, viņi. Tempīts arī ir mārķo! Kā tu šitā varēji? Skaties, tu laiķi viņu skarā! Es jau par tevi nepalikšu aizdu! Nu, padomā, ka čals rēku kur ir. Mārķo mums ir normāli startē. Ka to Evo paliek. Bļē, man īsti mās silds paliek. Man arī. Tu uzgriezt vēsāk? Nē. Tas jau ir maksimums. Evo, mērsi atradīsim. Tietorā sirdi aizgājuši, visi būs bļeģi. Pasies, kā vecais krabis vienīti ir 330. Tas ir pēc sajūmi. Pēc sajūmi. Sajūmi bremze. Es nedag jau diski. Ļoti iespējams. Tas Katrīniekos pāris apjusa Corolla, kad izgāza, ne, bet to Yeti, ne, bet kas ir tas? Es Toyotai, tas maziņais sūts, Jārisu. Jārisu? I tam tur aizsvilās tās bremzes. Upēc sāk? Vai ne? Ekt sāk ar atklātu liesu. Lē, viņš nu viņš... Es mēģi čaļi, kas ritīgi krāmē, viņam ritīgi besīt tādu loku, kā mēs. Kā
esam pie darba mašīnu krāmē. Ar 2 litrīgo dīzeli. Obļevs, pasies šitam tev uz galvas. Neuz kapiņu virsū. Nu, es varētu iedomāties, ja tādā krāmē, tad ir mazliet augstas kājas. Nezinu, kas tūlbājies, ka tu nezinu trasi. Jā, protams. Kul plus mīnus zināt. Tie, kuri brauc, bija jau 5. 6. Aplu, ne pirmo reizi, viņi jau krāmē arī savā citādāk. Skūsuma brīdis iestāvās. O, rekonsēs vagoniņš paiet ar. Jebā. Nākoj, šitam ir divīts. Neko vēl brīdinājumu zīmes ir noteikti kaut kas interesants priekšā. Buļošais. Kāda piesa, es viņu smējies? Kaut kā nodauzīt tā marģura, bet tā ir īpaši. Ar laika zobs, laika zobs. Jā, laika zobs. Šitas jau pārnaments un naudiņas kustojums. Pusīt ir, pusīt ir. 10 kilometri. Nu, ka tu sports ar... Tie lido riktīgi ātrumā. Jā, braukuši. Jā, nu čaļiem ir, čaļiem ar MK kaut kādu rikušāļiem. Šī roto sportiniekiem nav jau viņam 2 litrīgā škotiņas darba, bet... Nevar jau video īsti redzēt, ko mēs braucam. Tas labi. Tas labi. Tikai var redzēt, ka visi iet garām. Pirmo reizi iepazīst. Krasi. Warming lab. Warming lab. Nu, tad smārts rūdīšaļi. Vai tas daudz čurēt? Uz diskiem. Vai ir ir. Čaļi te gārši. Nav nekāds vēdienīgi. Baigs. Power varētu būt bišķi augsts gājis. Nē, mēs varam šī roko pokos šito. Šito es domāju, jā. Šīreiz viņa ņemams mums. Anči, aiziet, aiziet. Ai, arči, pārmaldi! Piekantēm, piekantēm! Tagad pa iekšiņu izspied viņu ārā. Ir pirmais apdzīdus. Jupa, nu, cikā. O šitas bija tas, ko es teicu. Ručņīgs, ručņīgs, ručņīgs. Diviem pagājām garām. Vau! Tas ir sukas. Ei, tie dūmus. Viena puikas. O šitam kārtīgam arī garām. Ai, graus ledu puikam. Tai čaļi mauc. Tur jāstai Opeli. O, viltīgais, viltīgais. Viltīgais, viltīgais. Tādi klusie smiekliņi. Īstams dzīvnieks. Jāms tāds mauz jūtas. Ar tu tā godam kurina? Jā. Jā. Būt piebremzē gan. Blē, otrais gals ir tik bieži mizā. Ir sips slīd ārā, man to tikai liekas. Blē, slīd ārā. Rai, kur būs fani skatās! Čau, māmu! Čau, māmu! Čau, Tomas!
Jēra slapja. Pasies, maziņā! Arču! Smatik, ka foj. Arē, ka mums fočē, fočē mums! Guļē, padusīti, labi iesmīgas. Man Jēra slapja. Guļē, īstībā man ar vienu aplari pietiek. Jumpiņš tas bija, kāpēc? Jā, Osī, kāpēc nav bez stūrmanī? Vajadzēja pabrīdināt? Jā, līdži pats! Kur leģenda? Tāpēc tā ir viens lido garām. Nu, ko to savu ižonu tur stiep čalim. Tāpēc kā viņš tur... Iesvēries, iesvēries! Jā, tu jau kaut... Tas tu pavaroģīk, nē, metīs mierā. Lai iet garām viņam? O, emocīts aizgāja. Pārmalu. Viņš sāk mums iemīt kaut kādu. To jūta nebe, kas tas ir vārstis, jā? Nopo tā trešo čau. Ja nenošķilis. Viņš pārējais pohuj. Kas līd ārā? Kas mums tur pa tupelēm stāvē virsū? Vīc. Huizina. Vārts nekas. Kaut kādē mēs tur bim. Normāļa. No jau 11 minūtes maucam jau čaļu. Nē, mēs nebūsim... Kas tur ir no grafika atpaliekam, vai? Vā, mēs no rekorda čaļu atpaliekam, Arču, ko tas nozīmē? Taisni, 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 taisni! Kurina, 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 kurina! Kurina, kurina! Nevar redzēt. 160 tikai. 20 kilometrs. Jā, mēs tiksim garā. Dzēšamies čaļi. Ai, jā, laikam jādzēšas. Ejam, ko izpisām, davai. Kas ir ko? Salsādu! Šitā, vienā. Šitā mašīnas tiek. Kurinā? Nu ko, 12 minūtes? 12 minūtes. Jā, jūvar žuka šīs bija labi. Mērs es neredzēju tā. Bļe, kas mirds vienkārši. Mums tam nedektē, ka mūs čiau. Bet malāds, Arču ritīgi labi nokurināja. Ritīgi labi. Divos līkumiņas bija. Man palikie godīgi vienām bīziets, kur man vienkārši sāk slīdēt. Vispār nekāda kontrola nav. Pagaidi šitais tiks sponsoriem sūtīgs izdēšanu šo mīšanas grafiku. Tagad mēs šito video uploadosim kāna serveriem. Jā. Pie grāsa projekta. Tempu turēju, jau kā būs? Normāli. Neklaiski. Bļē, bet čai seki, šis bija tā vērts? Nē, nē. Šis bija baigi sulīgi. Atrāču, ka nopirka šādi. Nu, ko puiši apmierināt? Atslēgs man logu lūdzu vaļā. Ir jau vaļā? Ko tu rei? Nā, atslēg. Es esmu no svīdis, čaļi. Ā, es jūtu sajūgas man. Tas mēnes esi. Sajūgas? Ne jau mūsēj. Vairāk brendas ar gan. Tas ir izdarīts, čaļi. Nesam braukuši pa Nuržuviņu, bet labi, tā Remku vajag izbraukt. Augustā jābrauc ar Remku. Bļā, Arča vecīt, godam, godam, Arča. Arča, točni. Evo, Arča, bet pats vēl kulaci. Uj, labi, labi, bļā, šitas bija. Šitas bija ļoti svētīgi, bļā. Braucam krumiem. Pārmaliņā, lai jā. Jā, droši vien. Nezinu, varam līdz tam līkumam arī aizbraukt, tur, kur sīkais teicis. Jā, davai, ostrismas tur vēl.